Re! Viss ēters ir te! Uz Rīgas Latviešu biedrības nama lielās skatuves ir Rīta Leļļu teātri jaunās izrādes Artūrs un apaļā galda bruņinieki mēģinājums. Izrādes veidotāji atdzīvinās leģendu par bruņinieku laikmetu, savijot to ar mūsdienu pasaulē populāro izlaušanās istabu. Lai izkļūtu no slēgtas telpas, ir jāatrisina noteikts skaits uzdevumu. Šī konkrēti nemaz nav tāda leļļu teātra izrāde, šī jau īstenībā ir tāda dramatiskā teātra izrāde vairāk. Un tajā laikā, kurā viņa tapa, mēs paši bijām ļoti izslāpuši pēc kaut kādām, pēc smiekliem, pēc īstenībā pozitīvām emocijām. Un mēs viņu arī kā tādu situāciju komēdiju arī veidojām. Stāsts mums ir par sestās klases skolēniem, kas ierodas viduslaika muzejā un iziet cauri dažādiem pārbaudījumiem. Un tādā veidā pārvar savas bailes un kļūst par labiem draugiem. Izrāde mudinās meklēt atbildes uz jautājumiem, kā noticēt sev un kļūt par varoni, un ar ko atšķiras varoņi un varonība mūsdienās no tās, par kuru stāsta leģendas. Izrāde viņi ir par jauniem bērniem, kas caur muzeju spēli Artūru un apaļā galda bruņiniekiem pārvar savas bailes. Es spēlēju Artūru, un viņš pārvar visā šajā procesā savu kautrīgumu un ir spējīgs atrast savu jaunu spēku un, tā teikt, pieaugt vairāk. Mēs vispār meklējam tādus atpazīstamus bērnu tipus, kādi šodien eksistē skolās. Man ir tā, ka es esmu tāds mazais neģēlis, kuram viss ir vienalga, bet patiesībā viņš to dara, jo viņam vienkārši nav savējo apkārt. Vēl jau vairāk viņi izrādes, sākumā nav draugi, viņi ir pilnīgi pretēji un diametrāli atšķirīgi, bet viņi nonāk apstākļos, kas viņus mudina sakomunicēt, sadraudzēties, veikt dažādus kopīgus risinājumus un veikt šķēršļus. Jau rīt iestudējums piedzīvos pirmizrādi, bet šodien vēl tiek pielāgota gaisma un skaņa, arī aktieri vēl nav īstajos kostīmos. Jauniešiem tās būs skolas formas, un kā jau bruņiniekiem, katram arī atšķirīgs kāda noslēpuma apvidzes zobens. Mums šodien ir pirmais mēģinājums šeit uz šīs skatuves. Jā, viņi ir daudz plašāka un, protams, vizuāli arī daudz atšķirīgāka nekā Leļļu teātra lielā zāle, bet šai izrādei, ņemot vērā, ka vide ir muzejs, man liekas, ka šī zāle ir vienkārši ideāli piemērota šai izrādei, un tas mums tikai palīdz. Ir vairāk jāskrien, ir vēl jautrāk. Leļļu teātra mēģinājumā ielūkojās Aneta Lesīte, Novis Burjāns no Latvijas televīzijas.